Ļoti priecājos, ka šis retrīts, tantras meditācija retrīts, ir piesaistījis jūsu uzmanību, ir raisījis jūsu interesi, un pilnīgi piekrītu, ka apraksts vien nedod pilnu priekšstatu, vismaz sajūtu līmenī par to, cik ļoti šis retrīts jūs uzrunā, kā tas rezonē ar jūsu sirdi, cik ļoti tas jūs aicina. Tādēļ šajā īsā video es mēģināšu vismaz sajūtu līmenī uzburt jums kaut kādu ainu par to, kas tur notiek. Un gan tiem no jums, kuri nekad nav ņēmuši dalību retrītos, divos vārdos izstāstīšu, kas tas tāds ir, un arī nedaudz paskaidrošu par to, ar ko šie mūsu tantras retrīti atšķirās no visiem pārējiem. No visiem pārējiem retrītiem. Mani sauc Juris Grāve, un es kopā ar savu partneri un dzīves biedreni Bhavani Prem, mēs šādus retrītus vadam jau gandrīz 7 gadus. Ļoti daudz mēs esam novadījuši, un tādēļ pavisam droši jums varu pateikt, ka tas ir kas īpašs. Tā ir vērtīgākā dāvana, ko jūs varat sev dzīvē sniegt. Jau retrīts vien, ja jūs 3 dienas tikai vērotu sev un nedarīt neko citu, būtu ļoti dziļa prakse, kas ļautu jums saskārties ar tām savām iekšējās pasaules vibrācijām, tiem nostūriem, kuri ikdienā mums nepadodās. Retrīts nozīmē atkāpšanās, aiziešana prom tieši no šīm smagām domām, ikdienas paterniem, ikdienas steigas, visa tā, kas traucē mums un neļauj saskārties ar vissvarīgāko, ar to, pēc kā mūsu sirds ilgojās pa īstam. Un tieši tādēļ, kamēr mēs neesam saskārušies, neesam atbildējuši uz saviem dziļākiem jautājumiem, kamēr neesam atklājuši savas dzīves, savas šīs vizītes šajā pasaulē galveno iemeslu, tikmēr mēs varam just neapmierinātību ar šo dzīvi. Mēs nejūtam prieku un gandarījumu. Un līdz ar to mēs varam būt grūti sev un grūti pārējiem. Šādā veidā retrīts ir, protams, kā jūs saprotat, neviena atpūta vai izklaide, bet drīzāk ieguldījums sevī. Ļoti dziļš, dziedinošs process, kurā mēs ar īpašām praksēm, īpašām tehnikām tiekam klāt pie ļoti svarīgiem atklājumiem. Atklājam savu iekšējo pasauli. Nezināmas vēl līdz šim dimensijas savā esībā. Nezināmas resursus, nezināmas spējas. Un iemācamies tam spējām rīkoties. Kā to dziedināt sevi, kā atrast papildus enerģiju, kā saskārties un savienoties ar savu iekšējo kompasu, kas rāda mums ceļu. Saskārties ar radošumu, ar iedvesmu, ar baudu. Tas ir brīnišķīgs, praktisks ceļojums, kurš paliks ar jums visu jūsu turpmāko dzīvi. Šajā gadījumā mūsu tantras retrīti ir īpaši ar to, ka mēs strādājam, mēs meditējam pāros, bez individuālajām praksēm un kopējām meditācijām. Centrālo vietu tajā ieņem pāru prakses, pāru meditācijas. Viedās mācības tantras galvenais, centrālais princips vīrišķās un sievišķās enerģijas polaritātes miedarbības princips. Tas, kurš padara visu šīs prakses daudz jaudīgākas. Un arī
efektu no šīm praksēm īpaši jaudīgu. Šīs prakses ir domātas gan mīlniekiem, cilvēkiem, kuri ir kopā dzīvē kā pāris, gan arī partneriem, kuri nav tuvi, nav tuvās attiecībās, bet ir gatavi uzticēties viens otram. Ir nepieciešams galvenais atvērtība un draudzība. Ar to pietiek. Un visnotaļ cilvēki, kuri dodās uz šo retrītu, ir predisponēti būt atvērtiem un draudzīgiem. Tādēļ, ja jums nav partneris un jūs dodaties viens, un ja jūs esat gatavs saskārties ar sevi pa īstam, tad visums parūpēsies par to, lai jūs saņemtu tieši tādu partneri, kāds jums šobrīd ir visvairāk vajadzīgs. Neviena no šīm praksēm un tehnikām nav briesmīga. Neviena nepārkāp jūsu kaut kādas seksuālās vai cilvēciskās robežas. Viss retrīts ir ļoti maigs, bet ļoti jaudīgs un efektīvs. Es varu jums vēl daudz ko pastāstīt, taču es domāju, varbūt, ka liederīgāk būtu, ja jūs izlasītu atsauksmes un paskatītos video. Laikam, jāsaka, bija diezgan zīmīgs mana ceļa posms, īpaši attiecībās ar partneri, ar manu 3 bērnu māmiņu, sieviņu Paulu, kur šajā mīlestības telpā ar praksēm un zināšanām, ko Juris iedeva, mēs tiešām spējām vairāk ieraudzīt sevī tās lietas, kuras līdz šim inerts pēc projicējām uz otra. Un tas tā brīnišķīgi, un katrs to savu atbildību paņēmām vairāk uz sevi, un jāsaka, tas bija kādu pagājušā ziema, vai vēl iepriekšējā, un integrācijas laiks ir vajadzīgs, bet šobrīd, atskatoties atpakaļ, mūsu attiecības ir labākā kvalitātē, un es esmu ļoti pateicīgs šim posmam kopā ar Juri šajās praksēs un kursos tiešām. Piedalīšanās Jūra un Bhavani rīkotajos tantras retrītos man ir devusi ļoti daudz arī pēc tam manā dzīvē. Man liekas, tie lielākie iegūmi ir tas, ka esmu kļūsti daudz stabilāka, man ir augstāks pārliecinātības līmenis par sevi. Emocionāli esmu kļūsi ne tik viņveidīga, bet tāda mierīgāka. Spēju lietas vairāk izvērtēt no malas, nekrītu stresā tik daudz, nekrītu panikā tik daudz. Es man liekas, vairāk arī priecājos par dzīvi, par kaut kādām vienkāršākām lietām. Es iemācījos priecāties vairāk. Īstenībā iekšēji tādas būtiskas pārmaiņas. Kā es redzu sevi, kā es redzu savu partneri. Tas ir piedzīvojums, ko ir grūti aprakstīt, bet pēc tam mainās pasauli, mainās, kā tu redzi sevi un kā tu redzi apkārtējos cilvēkus, kā tu redzi savu partneri, kā tu viņu jūti. Un tā ir fantastiska pieredze. Un arī tas, ka tu vari ar to dalīties pēc tam. Tas nav kaut kas, ko tu piedzīvos tagad, un tad beigsies ceļojums, tu atgriezies mājās. Nē, tas ar tevi paliek. Un tas ir forši. Tas ir pa īstam forši.